Pagājušā gadsimta 80. gadu beigās atmodas laikā organizācija, kas virzīja valstiskās neatkarības ideju, bija Latvijas Tautas fronte. Tā organizēja vairākas manifestācijas, arī tautas akciju Baltijas ceļš. Uz skatuves aicinu bijušo Latvijas Tautas frontes līderi Daini Ivānu. Mana mīļā, drosmīgā un sīkstā latviešu tauta. Atmēram šādus vārdus mūsu trešās atmodas rītausmā Tautas frontes dibināšanas kongresā 1988. gada oktobrī teica leģendārais latviešu aktieris, strēlnieks, neatkarības kara aculiecinieks un cīnītājs Ēvalds Valters. Skaitīdams arī tautas dziesmas vārdus, mums pašiem kungiem būt, mums pašiem arājiem. Ar šo kungu, savas zemes saimnieku, atkal atjaunoto pārliecību, ar darītāja, arāja pārliecību, nepilna gada laikā mūsu tautas kustība nonāca līdz Baltijas ceļam. Un domājot par Baltijas ceļu, man savukārt nāk prātā cita tautas dziesma. 500 svešu ļaužu, simtiņš vien baleliņu, simtiņā stāvēdams, svešu ļaužu nebēdāju. Jo tā varbūt ir tā mūsu atmodas un mūsu spēka būtība, atslēga tam, kāpēc tādas tautas kā latviešu tauta, igauņu un lietuviešu, kā ukraiņu tauta, ir spējīga cīnīties pret daudzkārt pārāku ieroču spēku, pret daudzkārt pārāku vergu armiju, jo mums nav jābēdā par to, cik stiprs un cik fiziski pārāks ir mūsu pretinieks. Mums jābēdā par to, kāda ir mūsu vienotība, kāda ir mūsu valsts griba un kāda ir mūsu brīvības griba. Baltijas ceļš mūsu ienaidniekā, kurš neviens nešaubīsies un visā pasaulē viss tā uzskatīja, bija neuzveicams ar otro lielāko vai pirmo lielāko armiju pasaulē, kā viņš plātījās. Un iedomājieties, tagad jau ir zināms, ka pēc 2 miljonu latviešu, lietuviešu un igauņu sadošanās rokās Kremlī mūsu ienaidnieku vidū valdīja panika. Pilnīga panika. Viņi nezināja, ko darīt, jo mūsos bija pamodies tāds spēks, kuru nevar nošaut ne ar lielgabaliem, ne šautenēm, kuru nevar sašķaidīt zem tanku kāpurķēdēm. Viņi saprata, ka mēs aizējam, ka mēs nepaliekam šajā padomju impērijā. Mūsu dzejnieks, Imants Ziedonis, un arī augstākās padomas deputāts, kurš balsoja par Latvijas neatkarību, šo mūsu ienaidnieka paniku raksturoja ar līdzību, ka lielais krievu zilonis ir iebridis latviešu skudrupūznī, uzlicis tam gubu un vēl skaļā balsī bļauja visai pasaulē, ka skudrs nekaunīgi čurā uz viņa kājas. Mēs esam panākuši to, ka šis zilonis ir padzīts uz visiem laikiem no Latvijas. Bet tas zilonis ir aplaizījis savas brūces, briesmīgs un smieklīgs reizē, asinis šķiezdams plosās Ukrainā. Un tāpēc mums atkal ir jāturas pie Baltijas ceļa, pie Baltijas solidaritātes, lai šo ziloni vienreiz pieveiktu. Arī Baltijas ceļš jau nebija tikai mums vajadzīgs, un tā nebija tikai mūsu lieta. Baltijas ceļš bija vajadzīgs visas Eiropas mieram un drošībai. Baltijas ceļš bija vajadzīgs Eiropas un pasaules brīvo tautas solidaritātei. Un tagad man gribas tieši tāpat kā Ēvaldam Valteram pirms tiem jau 36 gadiem, vēlreiz pateikties mīļai, drosmīgai, gudrai un sīkstai latviešu tautai par to, ka jūs uz šo Baltijas ceļu atnācāt. Ka jums tas likās svarīgi, jo nekāda organizēšana, nekāda līdera aicinājuma nelīdzētu, ja cilvēki nenāktu, ja cilvēki nesaprastu, kāpēc tas ir vajadzīgs. Ja nebūtu Baltijas ceļa,
mēs šobrīd droši vien būtu kāda tā saucamās krievu pasaules nožēlojuma province bez pagātnes un nākotnes. Un droši vien arī šeit mēs nerunātu mūsu dzimtajā valodā, kuras dēļ pastāv mūsu valsts. Tāpēc vienmēr 23. augustā, dienā, kad pirms 35 gadiem mēs sēras pazemojumu otrā pasaules kara nepabeigtību Latvijā pārvērtām uzvaras dienā, mums ir jādomā par trīs atslēgas vārdiem, ko mēs toreiz iemācījāmies Baltijas ceļā, kā svētākajiem mūsu eksistencē – brīvība, igauniski vabadus, lietuviski laisve, lai turpinās mūsu dziesmotā Baltijas ceļa revolūcija un lai kā vienā no šiem skandarbiem, kas tikko skanēja un kur nosaukums ir pareizi saklausība visam plūsmas, lai mēs apliecinam, ka nav tāda spēka mūsu ienaidniekam, lai apturētu laiku, lai apturētu visam plūsmu. Mēs tam sekojam. Baltijas ceļš ir visam plūsma.